Ir 1917. Gads. Tūlīt pirmais pasaules karš būs galā. Ekonomisti sarēķinās zaudējumus, vēsturnieki konstatēs ieguvumu. Sabrukušas trīs impērijas – Vācija, Krievija un Austro-Ungārija. Mundrais Vācijas ķeizars Vilhelms II Rīgā pieņem karaspēka parādi. Viņš rada maldinošu iespaidu, ka arī ierakumos visi labākajā kārtībā. Patiesība ir citāda. Oficiāli ienaidnieki vairs nešauj viens uz otru, bet metas cits cita apkampienos. Modernāks auklis – visu zemi proletārieši savienojieties. Tā šķiet zāles pret visām kaitēm. Sabiedroto panākumu Rietumu frontē noved pie revolūcijas Vācijā un Versaļas miera. Uz sabrukušo impēriju drupām top jaunas nacionālas valstis no Vidusāzijas tūkstnešiem līdz Eiropas vidum. Sevišķi Krievijā, kur citām tautām uzspiestā pārkrievošana vienmēr bijusi valsts politika. Tikai Krievs pieņēma darbā valsts iestādēs, policijā, tiesās un tikai Krievu valodu atļauj lietot mācību iestādēs. Arī latvieši piesaka tiesības uz savu valsti, taču to vēl jāizcīna grūtās un asiņainās kaujās ar sarkano armiju un Vācijas renegātu vienībām, jo imperiālisma politika ir nemirstīga un neiet bojā kopā ar impērijām. Latvijas Republikas proklamētāji ir ideālisti, godavīri – Gustavs Zemgals, Marģers Skujinieks, Kārlis Ulmanis, visi gan kreisie, gan labie. 1920. Gada janvārī Latgale vēl ir okupēta. Latvieši kopā ar poļiem sāktās atbrīvošanu un padzen sarkano armiju aiz latviešu etniskās robežas. Pirmais Latvijas prezidents Jānis Čakste sveic uzvarētājus. Jukums Vācijas un revolucionārā kara padome, padome Krievijas augstākais militāri politiskais orgāns tobrīd gatavojas karagājienam pret Poliju. Lai šķeltu vienotu opozīcijas fronti, Ļeņins Krievijas Sociālistiskās federatīvās padomju republikas vārdā piedāvā Latvijai miera sarunas. Miera līgumu parakst Rīgā 1920. Gada 11. Augustā. Ievērojot Latvijas tautas noteikti izsacītu gribu uz pastāvīgu dzīvi, Krievija bez ierunām atzīst Latvijas valsts neatkarību, pastāvību un suverenitāti un labprātīgi un uz mūžīgiem laikiem atsakās no visām tiesībām, kuras piederēja Krievijai attiecībā uz Latvijas tautu un zemi. Sešus gadus Latvija ir bijis karalauks. Postījumi ir briesmīga. Ostas, tilti un dzelzceļi saspridzināti, fabrikas palikušas bez iekārtām. Laukos bojā gājuši 180 tūkstoši ēkas, no Krievijas atgriežas 220 tūkstoši bēgļu. Saima pieņem likumus, kas ļauj katram Latvijas iedzīvotājiem tikt pie zemes un to apstrādājot gūt sev iztiku. Sākas līdumnieku laiks. Tūkstoš 925. Gadā savas saimniecības jau iekārtojuši 58 tūkstoši jaunsaimnieku, bet pilsētās darba atsākuši 3 tūkstoši rūpniecības uzņēmumu. Latvijas Republika top kā zemnieku valsts. Zemes kopšanu latvieši vienmēr uzskatījuši par viscēlāko, pat svētu darbu.
Desmito jubileju Latvija sagaida jau kā starptautiski atzīta, eksportētspējīga, pārtikusi, bet tradicionāli taupīga valsts. Ir atjaunot ganāmpulki, lopkopība Latvijā drīz kļūs par vienu no vadošajām nozerēm, un Eiropas mērogā tiek vērtēta kā otrā labākā. Mežu uzskata par nacionālo bagātību, ja sadalīt uz galveņām, katram latvietim tikt pa hektāram. Sākuma gados kokmateriāli un līni ir galvenās eksporta preces. Lats tur stabils, ārzem bankās glabājas ievērojama zelta rezerve. Ārējais parāds ir tikai 40 lati uz katru iedzīvotāju. Latvijas valsts turpina sakārtot savu saimniecību. Kuģošanai padziļina upes, labo ceļus, atjauno un būvē tiltus. Pasaules okeānos peld vairāk kā 100 Latvijas tirzniecības flotes kuģu. Kuģinieki pārved briesmīgu stāstu par cilvēku apspiestību, badu un neiedomājumu nabadzību Padomju Savienībā. Stāsts ir tik šaušalīgi, ka tiem nenotic. Latvija veidojas par demokrātisku valsti. Katrs var pateikt to, ko domā. Saimes deputāti pārstāv plašu politisko spektru un arī nacionālo minoritāšu intereses. Arī dzejnieks Rainis ir saimes deputāts. Pasaules ekonomiskās krīzes laikā vairāk kārt pavīca Staļina rēks. Nodarbinātības ziņā Latvija Eiropā ir otrā. Visu cenšas izgatavot paši. Lai gan fabrikās strādā tikai 2,7% no kopējā iedzīvotāja skaita, gadā tur saražo produkciju par 500 miljoniem latu. Liepājas Tosmārē pēc zinātnieku ieteikumiem izgatavo mūsu zemniekiem vispiemērotāko lauksaimniecības tehniku. Attīstās audumu ražošana un citas tekstilrūpniecības nozares. Izvēršas radiobūves un elektrotehniskie uzņēmumi. Zvejnieki apvienojas kooperatīvos un velk brangus lomus. Labi pelna audzējot darba un sporta zirgus. Dzejnieks Rainis bērnu svētkos. Darbs kultūras laukā tiek normāli apmaksāts, cilvēki jūtas nodrošināti. No Eiropas valstīm vienīgi Dānija apsteidz Latviju iespiesto grāmatu skaitā uz katru iedzīvotāju. Darbojas gandrīz 1000 sabiedriskās bibliotekas. Par visu mākslu attīstību ar panākumiem rūpējas kultūras fonds.
30. Gadu vidū satrauc nacionālsociālistu aktivitātes Vācijā, jo psihiski nelīdzvarotajam Hitleram seko gan ļaužu masas ar šaurredzes loku, gan gudrie un inteliģentie. Latvijā Vācija uzskata par bīstamāko kaimiņu, taču valda pārliecība, ka nelaime paies garām neskarot. 1935. Gadā atklāja brīvības piemineklu tēvzemei un brīvībai. Rit normāla, mierīga dzīve. Latvija izveidojusies par valsti ar izteiktu vidušķiru, vienlīdz maz ir bagāto un trūkumcietēju. Dzimstība pārsniedz mirstību, tauta kļūst jaunāka. August 23. Maskavas lidosta. Hitlera ārlietu ministrs von Ribbentrops ieradies parakstīt Vācijas Krievijas neuzbrukšanas līgumu un tam pievienotos slepenos protokolus. Ar slepeniem protokoliem komunisti un nacionālsociālisti sadala Eiropu un aizdedzina otro pasaules karu. Tajā ies bojā 50 miljonu cilvēku un gandrīz tikpat daudzus sakropļos. Latvijā turpinās mierīga dzīve. Valsts elektrotehniskā rūpnīca izgatavo un patentē pasaulē mazāko fotoaparātu VEF Minox, tā laika visaugstāko sasniegumu smalkmehānikā. Astotajā dienā pēc slepeno protokolu parakstīšanas Hitlera armija iebruk Polijā. Latvijas prezidents atklāja valsts gaisa satiksmes līnijas. Prezidents neizrāda, ka ir nobežījies par sarežģīto starptautisko stāvokli un tajā lielvalstu atvēlēto lomu Latvijai. 26. Dienā pēc slepeno protokolu parakstīšanas Polijas armija ir sakauta, Polija okupēta un sadalīta starp Padomju Savienību un Vāciju. Dienā pēc slepeno protokolu parakstīšanas Krievijā reāliem draudiem uzspiež Latvijai savstarpējas palīdzības līgumu. Pēstreiz karakuģi noenkurojas Ventspils un Liepājas ostās. Latvijā iemāršē vairāk sarkanarmieši nekā ir karotāji Latvijas regulārajā armijā. Maskavā un Berlīnē iespiež kartes, kurās Baltijas valsts jau iezīmētas kā PSRS sastāvdaļa. Valsts neatkarība faktiski ir zaudēta, bet prezidents to turpina tēlot, lai nesatrauktu ļaudis. Latvija izmisusi ceru uz brīnumu un iespēju palikt neitrālai. Pēc nedaudziem gadiem šis izpriets kuģis pāri jūrē vedīs latviešu bēgļus. Traģēdija sākas Latgales dziesmas svētku laikā, kad pasaules uzmanība ir pievērsta hitleriešu karapulkiem, kas iesoļo Parīzē. Sarkanarmieši uzbruk un nogalina Latvijas robežsargus, bet Maskava nāk klajā ar ultimātu. Un 1940. Gada 17. Jūnijā Latvijas Republikas robežu šķērso apmēram 200 tūkstoši sarkanarmiešu ar 1000 tankiem un 400 lidmašīnām. Sarkanās armijas vienības ieņem Latvijas strateģiski svarīgākos punktus, tiek organizētas ielu demonstrācijas. Latvijas prezidentu piespiež atlaist esošo valdību un apstiprināt jaunu, kas sastādīta PSRS vēstniecībā Rīgā. Tālāk notikumi Latvijā, Lietuvā un Igaunijā risinās vienā laikā un pēc vieniem priekšrakstiem. Lai dezinformētu pasaules sabiedrību un radītu priekšstatu, ka pārmaiņas notiek likumīgi, Maskava vietējiem komunistiem pavēl sarīkot vēlēšanas 10 dienu laikā. Balsošanai piedāvā tikai vienu – komunistu sastādīt saimes kandidātu sarakstu, bet citu sarakstu iesniedzējus apcietina. Piedalīšanās vēlēšana faktiski
obligāta, jo tiek paziņots, ka pilsoņus, kam pasēs nebūs vēlēšana iecirkņa zīmogu, uzskatīs par tautas ienaidniekiem. Vēlēšana iecirkņos dežūrē bruņotas sarkanās armijas militāra personas, svešas valsts pilsoņi, kas paraksta un savāc balsu skaitīšanas protokolus. Nobalsojušo daudzviedi izrādās vairāk nekā iedzīvotāju. Rekordisti ir Zilupes pilsēta. Tur urnās atroda 220% biļetenu. Tūlīt pēc vēlēšanām Maskava realizē savus ieceres galveno punktu. Jaunā Saima nolēmi, ka turpmāk Latvija vairs nebūs neatkarīga valsts, bet socialistiska padomju republika. Delegāti pošas uz Maskavu pie Staļina. No daudzajām valstīm, kas pēc Pirmā pasaules kara Krievijā izcīnīja neatkarību, Baltijas valstis to zaudēja pēdējās. Maskava, Kremlis, 1940. Gada, 5. Augusts. Maskavas ieliktenes profesors Kirchensteins lūdz iznīcināt Latvijas valsti. Okupācija salauz dzīves trim latviešu paudzēm, un vēl vismaz trīs paudzes cietīs no okupācijas sekām. Brīva demokratiskā republika. Dievs valda debesīs, Staļins virs zemes. Sākas Latvijas valstiskuma likvidēšana. Politiķi pazemoto Latvijas armiju ieskaita sarkanā armijas sastāvā. No darba atlaiž policistus, amnestē kriminālu noziedzniekus un ceļ policijas amatos. Apmainot pases, visus pārvērš par PSRS pilsoņiem. Neviens neticēja, ka okupantu tanki atnesīs laimi un labklājību, taču cerēja, ka zem krievu zābaka būs vieglāk. Vāci neslēpa nodomu Latviju kolonizēt. Piespiedu kārtās dzina demonstrācijās, valdītāju politikas atbalstam. Kad Latviešu biedrības namu atdāvināja okupanta armijai, bet kompartija iepirinājās ārlietu ministrijas ēkā. Maskavas ieceltie Latvijas pārvaldītāji Saimas mājā prātoja, kā no ierindas latviešu izveidot pelēku staļinticīgu padomju cilvēciņu. Vienīgais lūgums – nenogaliniet. Recepte bija padomju savienībā pārbaudīta. Tauta jāsašķeļ. Vieniem atņemot, otriem dodot. Lai vēlāk atņemtu. Bezvērtīgo rubli pielīdzināja sudraba latām, nacionalizēja, rekvizēja. Atlaida banku parādus un likvidēja vekseļus. Priecājieties, pagaidām. Atbalstītājs valdības politikai meklē starp nabadzīgiem un neizglītotiem. Padarot par līdzvērtīgiem, dodot viņiem zemi, ko atņem turīgajiem saimniekiem.
dodot viņiem sēklas graudus, ko pagrāba no turīgo saimnieku klētīm. Padomi Latvijā vairs nav kungi un kundzes, bet biedri un biedrenes. Un vēl ir tautas ienaidnieki, kas nedomā tā, kā valdība grib. Pret tiem ir jācīnās. Lai būtu bijāšana un nezustu modrība. Bailes vajag, bez bailēm nevar. Jaunā dzīve. Rīgas nomalēs aug proletariāta vasarnīcas. Sarkanā profesūra pārsvītro iepriekšējo Latvijas vēsturi un raksta jaunu. Tur vieta ir tikai revolūcijām un komunistiem. Bijušie politieslodzītie izrok savus slepenos arhīvus un liek muzeju vitrīnās. Pagrīdnieki lielīdamies rāda, kā viņi par Maskavas naudu aicinājuši Staļina tankus un karakuģus atpestīt Latviju. Tiek ieviesta visstingrākā cenzūra tautas interesēs, lai neizpļāpājas par tālu. Pierunās sev nelaimi. Viss tiek militarizēts. Biedri, mēs dzīvojam Angļu un Franču imperialistu aplenkumā. Biedri, mums jābūt gataviem palīdzēt, kad visas pasaules darba ļaudis celsies, lai sarautu savas važas. Viss tiek politizēts. Radošo darbību pakļauj stingrai kontrolē. Māksliniekiem sākas zelta laika. Viens modelis, bet 1000 pielietojumu. Visām dziesmām vienādi vārdi, vienādas melodijas. Ierindas pilsonis agrāk reizi nedēļā sacīja paldies Dievam. Tagad viņš 5 reizes dienā saka paldies Staļinam. Drošības dēļ. Paldies, ka saulīti pie debesīm. Paldies, ka jūrā ūdentiņš sāž. Par mūsu dargo biedru Stalinu. Likumību nomaina neierobežota čekistu patvaļa. Nāves spriedumus paraksta buntītēs. Cietumā šauj bez tiesas, šauj ar tiesu, nošauj pēc izvešanas ārpus Latvijas. Šie kadri filmēti centrāla cietuma pagalmā nākošajā dienā pēc sarkanarmijas padzīšanas. Lielākā traģēdija 14. jūnijā. Ar administratīvu lēmumu sadala ģimenes. Vīrus numērdēšanai sadzēna gulaga nometnēs, bet sievietes un bērns vairākos simtos lopu vagonu izsūta uz Sibīriju. Nošauj vai represē 5000 Latvijas armijas virsnieku un instruktoru, un Latvijas armija ir likvidēta. Jūnijā Vācija jau ir iekarojusi gandrīz visu Eiropu. Apetīte rodas ēdot. Hitlers paziņo, ka nolēms iznīcināt komunismu un šīdismu. Armija saņem pavēli iebrukt domu biedra un sabiedrotā Staļina impērijā. Pēc dažām dienām deg Vecrīga, bet sarkanarmieši steigā atkāpjas. Neseno nošaušanu un deportāciju dēļ iedzīvotāji vācu kareivis sveic kā atbrīvotājus. Viņi vēl nezina, kā arī šo okupantu nākotnes plānos latviešiem Latvijā vieta nav paredzēta. Līdz ar Wehrmachtu Rīgā iesoļo drošības policijas Einsatz grupa A ar slepenu, bet noteiktu Reinharda Heidricha pavēli iznīcināt visus austrumu ebrejus. Nacistiskie okupanti Latviju uzskata par no krīviem atgūtu Vācijas teritoriju, bet Latvijas īpašums par boļševikiem atņemtu kara laupījumu. Lai mūsu zemi pārvaldītu un iztukšotu, Rīgā ierodas reichskomisārs Hindriks Lose ar 25 tūkstošiem civilu pārvaldes ierēģi. Pirmie par upuri slepenajai Heidricha pavēlē krīt 65 tūkstoši Latvijas ebreju.
Biķernieku mežā un vairākās Latvijas mazpilsētās kopā ar vācu Einsatz grupas āršāvējiem slepkavo arī Viktora Arai pašmāja fašistu un kriminālu noziedznieku komanda. Lai iznīcināšanu pastrēdzinātu, Himmlers novembrī uz Rīgu atsūta ģenerāli Jekelnu. Viņa 12 miesasargi 2. Novembra un decembra dienās Rumbulā nošauj 25 tūkstošu ebreju. Vācu tanki pēc kundzības pasaulē aizdrāžas tālāk uz austrumiem. Rīgā no pakalpīgajiem bāleliņiem izveidot ģenerāla direkciju. Viņu vienīgās tiesības – piekrist un paklausīt. Drošības dēļ latviešiem atņēma medību bises un tad piespieda kalpot frontē, nosūtot uz Vāciju par darba spēku. Visu armijai, visu frontē. Pilsētniekiem ievieš liesu izdzīvošanas tiesu, pārtikas un rūpniecības preču kartiņas. Lauciniekiem smagu nodokļu nastu un aizliegumu pārdot saražoto. Pārkāpējus gaida koncentrācijas nometnēs. Pirmajā ziemā zibenskars tikai ieķīlējis, bet nākošā ziema ir traģiska. Zaudētas kaujas pie Staļingradas Ziemeļkaukāzā, pārrauta Ļeņingradas blokāde, Lai aizbāst frontes caurums, fīreram steidzīgi vajag 500 000 karotāju. Vācijā tos vairs nevar salasīt, tāpēc tiek nolemts, ka pret krieviem var karot arī nevācieši. Hitlers un Himmlers parakst pavēli par latviešu SS brīvprātīgā leģiona dibināšanu. Taču brīvprātīgo trūkumu dēļ pēc divām nedēļām Latvija izsludina piespiedu mobilizāciju. Un piespiedu kārtā Lielgabalu gaļai austrumu frontē savāc 150 tūkstoši jaunekļu. Tagad propagandas nolūkos līdz šim aizliegtais Latvijas vārds katram liekulim ir uz mēles. Vācu ģenerāļi latviešu leģionārus nežēlo un sūta kaujās grūtākajos frontes sektoros. Tāpat rīkojas krievu ģenerāļi pretējā pusē, kur karo Staļina mobilizēties sarkanu karogotajā latviešu strēlnieku divīzijā. Tūkstoš 943. Gada rudenī vācu kararati sāka ripot atpakaļ. Gandrīz neviens vairs netic uzvarai, taču tas neatur Hitleru mest karaliesmās aizvien jaunas un jaunas dzīvības. Mūsu leģionāri ir bruņinieki. Pēc kara neviens no mobilizētajiem netiek apsūdzēts vardarbībā pret civiliedzīvotājiem. Kad rietumos atklāja otro fronti, Vācija vairs nevarēja cerēt pat uz brīnumu. Tomēr kara mašīna apstādināta netiek un turpina malt un laust cilvēku likteņus. Vīrieši ķer uz ielām ar varu lādē vagonos un sūta uz rietumu fronti zem šrapneļu uguns strādāt pie militārajām būvēm. Vācieši nolem krieviem atstāt izpostītu, tukšu cilvēku pamestu Latviju. Civiliedzīvotājiem liek rakt ierakumus un pretanku grāvis. Kas nerok, tas nedabū maizes kartiņu un var zobus kārt vadzī. Pirms nāves konvulsija. Karot pretgaisa aizsardzības palīgdienestā iesauc pusaudžus. Pakalpīgie ģenerāla direkcijas bāleliņi pat neiebilst, ka šiem 16 un 17 gadīgajiem latviešu zēniem pavēl vilkt mugurā formas tērpus. Vairums no viņiem krīt vai tiek sakropļoti.
Bez okupantu karot piespiestajiem latviešiem rietumu sabiedroto pusē pēc brīvas gribas un zem Latvijas Republikas karoga cīnās 13 lielākie tirdzniecības flotes kuģi. 5 no Latvijas kuģiem nogremdē vācu, bet 2 zāļu zemūdenis. Tuvojas frontes līnija. Piedraudot ar nošaušanu, vidzemnieks un latgaļus padzen no mājām, Kurzem kļūst par viņu pēdējo patvērumu vietu. Simts tūkstoši bēgļu salādē dzelzceļa vagonos vai kuģos un aizved uz Vāciju. Bailēs, ka čekistu briesmu darbi var atkārtoties daudz bēga kājām. Visa manta mugurā bagātība vēderā. Riskējot ar savām un bērnu dzīvībām, 4000 veiksmīgāko zvejnieku laivās tiek līdz Gotlandei. Oktobrī krīt Rīga. Kurzeme noturas vēl 7 mēnešus un kapitulē pēdējā. Beidzot, kara ārprāts ir galā. Latviešu rētas ir dziļas. Mazā Latvija ir zaudējusi katru trešo iedzīvotāju, pavisam 600 tūkstošus. Tieši 10 reizes vairāk nekā Lielā Amerika vēlāk zaudējuši 4 Vietnamas kara gados. Karš ir beidzies, bet miers nav sācies. Mēs esam iesviesti atpakaļ dzīvē, no kuras vēlējāmies aizbēgt. Aizbēgt no revolūcijas svētku demonstrācijām, komunistu svētbildēm, no dižošanās ar proletārisko izcelsmi, no bailēm par tuviem cilvēkiem, no apvainošanas par fašistiem un pienākuma izrādīt mūžīgu vienprātību. Sestais gads atnes mums jaunu prieku, jaunas uzvaras. Laimīgu jauno gadu! Mums nepatīk šī dzīve, bet mēs to dzīvosim, jo esam palikuši dzīvi. Karš latviešu tautu ir sašķēlis 3 daļās, kam lemts dzīvot izolēti 3 paaudžu garumā.
Ilgā kara šausmas ir garām, un pavasars spērno cerības uz normālu dzīvi. Hitlerismu zvērību dēļ staļinismu varmācības latviešiem ir it kā piemirsušās. Taču cerības tiek aprautas pusvārdā. Pār Latviju nāk Josifs Staļins, 20. Gadsimta Čingishans, ar savām ordām, Marksa kapitālu rokā un murgiem par kundzību pasaulē. Viņš paziņo, es nedodu priekšroku tiem, kas mani atbalstais pārliecības. Es dodu priekšroku tiem, kas mani atbalsta baiļu dēļ. Pārliecības mainās, bet bailes paliek. Nav bijis liecniece tik drausmīgām zvērībām un ļaundarībām, kādas tika pastrādātas Vācu okupācijas laikā. No 1946. Gads iezīmēs ar tiesas prāvu pret fašistu kara noziedzniekiem Baltijas, Baltkrievijas un Ukrainas tautu masu slepkavām. Noziedznieki notverti un stājās taisnās un stingrās tiesas priekšā. Jaužu bailes ir lielas un pamatotas. 41. Gada izsūtīšanas un nošaušanas katram aizrāvus nebūtībā kādu ģimenes locekli. Ko nu par latviešu bailēm? Tobrīd bailēs no Staļina trīc visa pasaule. Lai iznīkst uz visiem laikiem brūnais fašisma mēris, vai tas nekad vairs nespēja apdraudēt brīvību mīlošās padomes. Fašisms un staļinisms ir dvīņu māsas ar vienādām sejām. Rīga dim, tā pavasara ūdeņi plūs ļaužu strādā. Piedalīšanās demonstrācijās ir obligāti visiem skolniekiem un strādājošiem. Par neierošanos soda. Pašsaglabāšanās instinkts liek smaidīt un izlikties, ka sarkanie karogi un Čingishana portreti tiek pilūgti no sirds. Zaļinieku pagasta darba zemnieki džūkstniekiem aizveda firmās vēl. Sešus gadus abas okupāciju varas Latvija ir laupījušas, bet atkāpjoties spridzinājušas, dedzinājušas un iznīcinājušas. Vīru tūkstošus izkāva, piespiežot karot savās armijās. Sievu un bērnu tūkstošus aizveda nomērdēt badā Sibīrijā. Jaunekļu tūkstošus aizdzina vargot uz Vāciju, vēl citi tūkstoši aizbēga uz rietumiem meklēt patvērumu no komunistiem. Ir jābrīnās un jāpateicas Dievam, ka no Latvijas tomēr kaut kas vēl ir palicis pāri, ka cilvēcība nav zudusi un arī latviešu valodu vēl dzird. Ātrāk, ātrāk, vienā ritmā. Staļina murgus ārpolitikā un iekšpolitikā realizē Čeka. Faktus, kas murgiem runā pretī, vērā neņem. Cilvēkus, kuri murgainās idejas neatbalsta, kvalificē par tautas ienaidniekiem. Čeka nogalina vairāk latviešus nekā krita visās atbrīvošanās cīņās kopā. Čekai ir dota neierobežota vara. Tā pati apcietina, pati tiesā un pati izpilda spriedumus. Šis vientiesīgi simpātiskais Latgales puisis ir Latvijas augstākais čekists – Alfons Noviks. Radio paziņoja priecīgu vēsti. Ar partijas un valdības lēmumu pārtikas un rūpniecības preču kartīšu sistēma atceļ. Cilvēkus pieradina domāt, ka viņi ir Staļina parādnieki. Ka nevis viņi paši, bet Staļins viņu vietā visus darbus ir padarījis. Viņi ir klāt. Tautas pārvietodams, izkaudams un krustodams, Staļins ir radījis padomju cilvēkus. Verdziski paklausīgu, krievalodīgu ļaužu masu bez dzimtenes un tautības. Drīz viņu dziesmas arī ir klāt. Laiks 6. Staļina lielvalstī visiem obligāti jāpiedalās vēlēšanās un obligāti par to jāizrāda sajūsmu. Vietējās padomēs ievēlēja savus deputātus. Plaši atvērās vēlēšanu iecirkņu durvis padomju Latvijas pilsētās un ciemos.
Rīgas pilsētas Staļina rajona 7. Kaut arī līdz vakaram vēl tālu, rezultāts jau zināms – 99,8%. Nav svarīgi, kā nobalso, svarīgi, kā saskait. Viņš zied un iet ar sauli un ar vēju, kur kalnam pāri maija gājiens nāk. Viņš dzied par Staļinu un pirmo sēju, un dziesmas skan ar vienu varenāk. Neatkarīgās Latvijas laiks no vēstures grāmatām tiek svītrots. Padomju Latvijas darba zemnieki aktīvi piedalās sacensībā ar Lietuvas darba zemniekiem par labības piegādi laikā un nodošanu virs plāna. Nepārtrauktās traumē plūst graudi uz Republikas labības sagādes punktiem. Kilogramus labības virs plāna nodod Jumpravas pagasta zemnieks Antons Trups. Jānis Grīnblads, kas atbrīvots no labības piegādes, apliecina savu padomju patriotismu un nodod valstī 700 kilogramus graudu. Nodavas ir smagas un ved lauciniekus pretī izputēšanai. Ja nespēj dot, 10 gadi cietumā. Saimniecību izputināšana ir Staļina mērķis. Lai vieglāk sadzīt kolhozos un padarīt par dzimtcilvēkiem. Esmu laimīgs, ka dzīvoju dzimtajā zemē un varu veltīt savu darbu mūsu Latvijas atjaunošanai un uzplaukumam. No visas sirds saku jums, draugi, neklausiet mejiem un latviešu tautas ienaidniekiem. Atgriežoties mājās mūsu ziedošajā dzimtajā zemē, Latvija gaida jūs kā māte savus bērnus. Čeka organizē bēgļu mājās saucēju komandu no sabiedrībā pazīstamiem cilvēkiem. No Vācijas, amerikāņu okupācijas zonas, Rīgā atgriezās 10 gadus vecais Jūris Žunna, viens no daudziem hitleriešu varmācīgi aizvestiem latviešu bērniem. Un lūk viņš atkal pie mīļās mātes. Atkal mājās savā dzimtajā zemē. Gandrīz visi atbraucēji vēlāk nonāk soda nometnēs. Otrā republikas pionieru salidojumā Rīgā no visām vienībām ieradās 1000 labākie pionieri. Godam glabā šo biļeti, saka biedra Fridrihsone. Vienmēr atceries, ka mūsu komunistiskā jaunatnes savienība nes lielā Ļeņina vārdu. Biedres Fridrihsones darbības laikā komjaunatnē uzņemti 550 jaunieši. Cauri saviem slepenajiem ziņotājiem un ārštata darbiniekiem Čeka kontrolē visas dzīves sfēras. Tās rokās ir visi masu saziņas līdzekļi. Sevišķa uzmanība tiek pievērsta izglītības sistēmai un jaunās paaudzes audzināšanai. Filmu nav ieskaņota, mēs varam tikai minēt, ko sābriem toreiz stāstīja Alfons Noviks. Varbūt par savu darbu, par Čeku. Čeka nesoda tikai par to, ko tu esi izdarījis vai pateicis. Čeka ir tik modra, ka soda arī par to, ko cilvēks viņas prāt varētu izdarīt vai pateikt. Lai iebaidītu un piespiestu vienprātīgi stāties kolhozos, 1949. gada 25. martā Čekas arīko vislielāko izvešanas akciju. 30 vilcienu sastāvi aizvedu Sibīrijas taigu un bada stepēm 60 tūkstošus latviešu. Apjausdami, ka nekas īpaši nemainīsies, manīgākie sāk piemēroties dzīvē komunistu diktatūras apstākļos. Uzņemts vienbalsīgi. Apsveicu uz biedru staru ar uzņemšanu komunistiskās partijas biedru kandidātos. Biedri, šī ir pati laimīgākā diena manā mūžā. Liels prieks ir tikt uzņemtam Cildenajā Ļeņina Staļina partijā. Pirmos pāris gados kolhozi turas uz viensētnieku iestrādātās zemes un viensētnieku izaudzētajiem lopiņiem. Obligāti kļūst ticēšana komunisma uzvarai. PSRS ir milzīgi dabas resursi, taču valsts kase vienmēr tukša un tās papildināšanai Maskavas avīzēs producē strādniekus, elkus, kas vienā maiņā izpilda 27 normas. Viņiem jāceņšas līdzināties. Kādreizējais kalps, tīvijas kara dalībnieks, tagad viņš neatlaidīgi un pašaizliedzīgi kā īsts padomju patriots. 1949. gadā tiek izskausti pēdējie viensētnieki. Darba zemnieki vienmēr vairāk pārliecinās, ka zemniecības artelis atbilst viņu dzīves interesēm.
un iesniedz lūgumus uzņemt kolhozā. Kolhozam jau ir 52 zirgi, daudz lielopu, viss nepieciešamais lauksaimniecības inventārs un visi 125 hektāri aramzemes apgādāti ar sēklu. Aizvesto kustāmā un nekustāmā manta kļūst par kolhoza sākuma kapitālu. Nu jau saborētas 35 normas. Republikas nedrīkst atpalikt. Mehāniskās rūpnīcas kolektīvas pulcējās montāžas cehā, lai pārspīst... Vēl pirms Angļi atdod Maskavai Latvijas zeltu, ir skaidrs, ka tuvāko paaudžu laikā nekas nemainīsies. Bet visdrīzāk nekad nekas nemainīsies. 1. maiju sagaidīt ar jaunām darba uzvarām. Ilgu mūžu un veselību par prieku visai darba cilvēcei, lielajam vadonim, skolotājam un draugam, Josifam Visarjonovičam Staļinam. Čeka bija varena, bet vēl varenāka bija sirdis pacilājoša blēdību ražošanas mašīna – propaganda. Pirmā republikas atteļa nākotne Jelgavas aprindī kolhoznieki pošas lielam un svinīgam notikumam. Svētkiem sabraukuši viesi no kaimiņu kolhoziem. Es dodu tev to, kas patiesībā ir tavs, bet atstāju sev tiesības pievākt, kad man vajadzēs. Visu šo zemi, kas devusi šos lieliskos augļus, padomju valsts nodevusi kolhozam mūžīgā lietošanā. Grāmatas iemīļojuši nevien Latvijas darba ļaudis, bet visa padomju tauta. To autoriem Vilim Lācim un Anai Saksai piešķirta Staļina prēmijas. Padomju rakstnieku klubā laureātus godināja Rīgas sabiedrība. Tautas rakstnieks Andrejs Upītis ir... Ko erudītais Andrejs Upītis patiesībā domā par šo konjunktūras makulatūru, mēs nekad neuzzināsim. Laureātus sveicināja Latvijas komunistiskās bolševiku partijas centrālās komitejas sekretārs Biedrs Peļče. Mīliet grāmatu, zināšanu avotu, māca mūsu lielais rakstnieks Maksims Gorkijs. Padomju zemē ir skaista tradīcija, i gadus pavasarī rīkot bērnu grāmatu nedēļu. Te mēs redzam grāmatu izstādi Rīgas pionieru pilī. Grāmatas mums stāsta par lielajiem vadoņiem Ļeninu un Staļinu, par varoņslavas apvītiem jaunajiem patriotiem Zoju Kosmaģem Jansku, Aļegu Kašegoju... Neatkarīgās Latvijas laika literatūra neizdod. Līdz ar visu padomju zemi Rīgu pāršalca prieka vilnis. Iedzīvotāji sirsnīgi apsveic jauno cenu pazeminājumu pārtikas un rūpniecības precēm. Ak, jaukie cenu pazeminājumi. Par to, ka cenu starpība nosedz obligātā parakstīšanās uz valsts aizņēmumu 2 mēnešu alga apmērā, avīzēs nerakst. Paldies, dārgajam Staļinam! Augstāka dzīves līmeņa dēļ Latvijas pilsētās sarodas arvien vairāk svešnautiešu. Rats aicina radu, un tas velk šurp savus radus. Priecīgi un līksmi mūsu darba ļaudis svinēja Latviešu tautas nacionālos svētkus Jāņus. Talsu apriņķa Staļina vārdā nosauktajā kolhozā cīmos ieradās... 1949. Gadā svešnautiešu latviešiem sadzīvē savus noteikumus vēl necenšas diktēt. Jāņa svinēšanai gan piešķir arī mazliet politisku nokrāsu, bet galveno kārt tāpēc, lai tiktu pie kādas alus muciņas uz kolhoza rēķina. Biedri, šodien mēs saņēmām priecīgu vēsti par to, kā lielais vadonis, mūsu mīļotais skolotājs, biedrs Staļins, devis savu piekrišanu balotēties mūsu Rīgas pilsētas Staļina rajona 4. vēlēšanu apgabalā. 1953. Gada janvārs. Biedrene Busi. Tā nu vairs nav tikai liekulība, bet klāja ņirgāšanās par mironu. Staļina paranoja ir progresējusi. Viņš guļ paralizēts un gaida nāvi. Viņš ir sējis, dēstījis un stādījis bailes. Un pats dzīvojis vienās bailēs. Būdams slepkava, viņš visu mūžu ir baidījies, ka var tikt noslepkavots. Tāpēc drošības dēļ ik pa brītiņam nogalinājis sev tuvāk stāvošos. Tam grūti ticēt, ar to grūti samierināties.
Šī visi sauca dzīves sāpes, padomju ļaunu sirdī. Pārsteidzošākais, ka gandrīz visas šīs asaras ir īstas. Ļaudis raud un sēro pēc 60 miljonu cilvēku bendes. Sēro pat tādi, kas paši cietuši. Fantastisks masīvās propagandas rezultāts, taču neapstrīdams fakts. Mīris ir tikai Staļins. Staļinismu Padomju Savienībā cenšas saglabāt neskartu. Miljoni netic, ka iespējama citādāka dzīve, bet jau pēc dažiem gadiem no Sibīrijas Latvijā sāk atgriezties izsūtītie. Taču dzīve okupācijas režīmā turpinās.